Jā. Labdien! Sāksim kārtējo esi drošs pasākumu. Prieks redzēt gandrīz pilnu zāli. Sveiciens arī tiem, kas skatās tiešraidē. Ceru, ka tādi ir. Un programmu droši vien visi esat redzējuši. Mazliet arī parunāšu par aktualitātēm, bet lielākā daļa no viņām ir programmā. Esam centušies to, kas nu šobrīd ir aktuāls, par ko gribam runāt, arī runāt tādā garākā formātā, ne tikai manā 5 minūtē vai 10 minūtē. Par praktiskajām lietām, tātad kā parasti tie, kas ir uz vietas, saņem dalības apliecinājumus, plānojam viņus izsūtīt rīt elektroniski. Nu, ja kāds parīt, aizparīt nav saņēmis, tad droši rakstiet mums uz kursi@cert.lv. Noskaidrosim, kas par lietu, kāpēc neesat dabūjuši. Būs arī novērtējuma anketa, kā parasti. Nu, ja ir kādi komentāri vai vēlmes, tad droši rakstiet, centīsimies viņas ņemt vērā, kā arī līdz šim mēs vienmēr caurskatām, kas ir rakstīts. Nu, ne visu izdodas realizēt dzīvē, dažas vēlmes ir labas, bet grūti realizējamas, bet nu, katrā ziņā mēs caurskatām visu, ko jūs uzrakstat. Tiešraidi no www.cert.lv lapas. Cerams, ka labi strādā. Ir arī sociālajos tīklos mirkļa birka, esi drošs. Un šeit ir bezvadu tīkls, brīnišķīgs piemērs tam, kā nevajag bezvadu tīklus taisīt. Nu tā, ja kādam nepieciešams, protams, var lietot, izvērtējot riskus. Tas, ko es gribu šodien mazliet vairāk pateikt, kā divus vārdus, ir par rudens konferenci, kurai gatavojamies jau kopš pagājušā rudens. Tātad konference būs, viņa būs 6. Oktobrī, kā jau esam vairāk kārtīgi minējuši. Viņa šogad būs citā vietā. Esam nolēmuši izmēģināt Latviešu biedrības namu Merķeļielā. Tur ir zāle ar zelta rotājumiem. Interesanti, kā mēs tur izskatīsimies šajā kontekstā, bet nu pamēģināsim, kā mums tur patiks. Plānojam tuvākā laikā izsūtīt uzaicinājumu iesniegt referātus. Būs gan latviski, gan angliski šis uzaicinājums. Un, ja kādam ir ideja, ko tur varētu pastāstīt, tad gaidīsim pieteikumu. Vēl dažas izmaiņas mēģināsim tomēr pamazām iet uz tādu plašāku un starptautiskāku formātu, lai mums būtu vieglāk piesaistīt arī runātājus no ārpuses. Līdz ar to mēģināsim veidot vismaz vienu galveno treku angliski, un tad būs paralēlās sesijas blakus latviski. Atkal skatīsimies, kā mums veiksies, kā tas izskatīsies. Ceram, ka būs labs un interesants pasākums. Un atbalstītāji mums ir ļoti stabili, LMT un DEACS atkal ir piekrituši šogad atbalstīt mūsu konferenci. Kas tad mums ir tāds aktuāls, par ko mēs paši darbojamies, rosamies? Tātad viena no lietām ir atbildīga ievainojuma atklāšanas politika, par kuru Ieva runās nākošajā prezentācijā. Tāpēc neko daudz par to neteikšu, bet katrā ziņā tā ir tēma, ko mēs dzirdēsim daudz tuvākā nākotnē un droši vien arī tālākā nākotnē. Otra lieta ir, mēs gribējām arī šodien uzaicināt šeit pastāstīt par sevi. Ir jau kādu brīdi Latvijā nodibināta Milcert komanda, kas rūpējas par incidentiem un drošību aizsardzības sektorā. Viņi tiks arī vēl oficiālāk, teiksim, tā nodibināti un atzīti ar izmaiņām IT drošības likumā. Bet svarīgākais jau būtu zināt, ko viņi dara, kādos gadījumos pie viņiem varētu griezties. Līdz ar to ceram, ka kādā no nākošajiem pasākumiem viņi būs un varēs par sevi vairāk pastāstīt. No tehniskā viedokļa, protams, ir dažādas aktualitātes, bet tāda visnepatīkamākā, viskaitinošākā, brīžiem visbīstamākā ir šifrējošie vīrusi, kas ir ļoti aktualizējušies pēdējā laikā. Par to kolēģis Gints stāstīs vairāk un tieši ar uzsvaru, ko tad mēs varam darīt, lai pasargātu savus lietotājus. Es domāju, ka tā ir ļoti praktiska lieta, kas mums visiem tiešām ir ļoti svarīga. No tāda politiskā līmeņa, tīkla informācijas drošības direktīva Eiropas mērogā. Par tekstu visas valstis ir vienojušās un ir ļoti pamatotas cerības, ka šajā pusgadā arī Eiropas parlaments nobalsos un šī direktīva stāsies spēkā. Par to šodien vēl sīkāk šeit nerunāsim,
jo galvenokārt, protams, tas vismaz sākumā skars CERTU un aizsardzības ministriju, kā un cik tas cieši un tieši skars pārējos. Es domāju, ka tā būs tēma rudenī, ko tad mēs jau varēsim kaut ko vairāk pateikt, kā tas varētu ietekmēt tieši jūsu dzīvi un ikdienu. Katrā ziņā es domāju, ka tā regula, kas tika pieņemta par personas datiem, mūs visus ietekmēs, nu, teiksim, jūs konkrēti daudz tiešāk nekā šī NIS direktīva, bet nu, par detaļām droši vien vēl skatīsimies. Un vēl viens paziņojums zināšanai pēc divām nedēļām. Rīgā būs liels pasākums, kur pie mums sabrauks CERTI no visas Eiropas. Būs divi pasākumi kopā. Pirmais būs ENISAS rīkotais seminārs tieši valdības un nacionālajiem CERTiem, kur runās par šo pašu tīkla informācijas drošības direktīvu, kā viņu tieši priekš CERTiem iedzīvināt un kā izveidot sadarbības tīklu. Pēc tam būs tehniskāks seminārs nacionālajiem valdības CERTiem un tad divas dienas starptautiskais fórums TFC CERT. Nu, tas ir viens no tādiem soļiem, kur mēs aicinām pie sevis, lai parādītu, ka esam stipri un vareni un gribam, lai citi arī redz gan mūsu tehniskās spējas, gan varbūt ir iespēja novērtēt skaisto Rīgu un visu pārējo. Tā kā tāds pasākums ap 100 dalībnieki būs māja otrajā nedēļā. Pirms es saku paldies. Vēl viens jautājums, kur es gribētu dzirdēt jūsu viedokli vai rokas. Tātad situācija droši vien daudziem pazīstama un arī vairāki no jums pie mums ir vērsušies pēc palīdzības. Meklējam vai nu informācijas sistēmu drošības pārvaldnieku vai kādu citu pozīciju tieši IT drošības jomā un neko nevaram atrast, ko mums darīt, vai mēs nevaram kaut kā palīdzēt, kādam izziņot. Nu, un tad mūsu nostāja šeit nav skaidra, ko tad īsti darīt, vai jums kā mūsu ciešākajai grupai, ar ko mēs visbiežāk sadarbojamies, būtu jēga šo informāciju kaut kādā mērā saņemt, vai tas ir drīzāk tieši pretēji nevēlami, varbūt ir kāds viedoklis, jo mēs varam nedarīt neko, mēs varam piemēram savā mājaslapā publicēt šo informāciju vai sociālajos tīklos, mēs varam izsūtīt e-pastus, ja kāds mums lūdz palīdzību, mēs izsūtam e-pastus vai kāds negrib nevar palīdzēt, varam tai pašā laikā nedarīt neko. Kāda varbūt ir sajūta vai viedoklis? Vai mums ir mikrofons, ja kāds būtu drosmīgs izteikties? Par skādi nenāk info. Tātad komentārs, ka e-pastu var nodzēst. Jā, es atkārtošu laikam. Informācija, manuprāt, nekad pa skādi nenāks nevienam. Nu, ja būs liekas e-pasts, viņi taču vienmēr var nodzēst. Nu, nekas slikts no tā nenotiks, ja kāds uzzinās, ka kādam vajag. Kādi vēl viedokļi? Nu labi, tad varbūt paceļam roku, kas domā, ka mums nevajadzētu neko darīt šajā jomā, nu, kad nevajag iejaukties, kā tirgus notiek, tā notiek. Trīs. Nu labi, kas domā, ka mums, nu, ka mēs varētu, teiksim, kaut kādā veidā šo informāciju mēģināt piegādāt savai klientūrai. Nu, ir stipri vairāk rokas. Labi, paldies, tad mēs domāsim, vai mēs liekam sociālajos šo lietu vai izsūtam e-pastus, padomāsim, kā būtu prātīgāk. Paldies, ar to arī mūsu ievads un organizatoriskie jautājumi beigušies. Es domāju, ka diez vai jums ir kaut kas, ko man prasīt. Tagad ķersimies pie interesantākām tēmām. Aicinu Ievu Ilvesu stāstīt par ievainojamību, atbildīgu atklāšanu un ko tad Latvija šajā jomā grasās darīt. Labdien visiem! Prieks redzēt tik plašu auditoriju. Par to, ka šie semināri ir bijuši sekmīgi, ir daudz dzirdēts, bet beidzot ir iespēja arī pašai klātienē uzrunāt. Un es ceru, ka prezentācija un temats jums liksies interesants, jo tieši tā, kā Baiba minēja, šis varētu būt jautājums, ar kuru tuvākajā nākotnē saskarsieties vai pamanīsiet arvien biežāk, un par to tiks diskutēts.
Kā jau Baima minēja, šobrīd tas ir izstrādes procesā, tāpēc es vairāk iepazīstināšu tieši ar, teiksim, idejas būtību, ar procesu, to, kā tas realizēsies līdz galam tehniski. Protams, es paturu nelielu rezervi, kā tas tiks lemts un pielemts juridisko dokumentu izstrādes gaitā. Iespējams, tas var ienest kādus precizējumus. Bet kopumā, protams, idejas pamats ir skaidrs uzlabot drošību šajā komplicētajā virtuālajā vidē. Man prieks, ka klāt šeit ir arī mani bijušie kolēģi, no kuriem ir Kirils Solojos, no kuriem ir nācis, kā viens no idejas autoriem, ka arī Latvija šādu iniciatīvu varētu virzīt. Un paldies par CERT komandas iesaistīto darbu līdz šim, kas arī aktīvi ir palīdzējuši gan to formulēt, gan attīstīt. Kā zināms, aizsardzības ministrija atbild par kiberdrošības politiku plašākā izpratnē, bet skaidrs, ka lai labas idejas un iniciatīvas iet tālāk sabiedrībā, nevienmēr pietiek, ka viņas liekās ekspertu vidū labas idejas, viņas ir jāpaceļ valstiskā līmenī, lai sasniegtu lielāku rezultātu. Un tas šobrīd tā kā ir mūsu ministrijas mērķis šo politiku virzīt plašākā realizācijā. Tātad par ko ir runa? Pavisam īsi, es pieņemu, ka varbūt daudz no jums jau ir dzirdējuši, tātad tas būtu ietvars, kas faktiski nosaka kārtību un procesu, kā ik viens var ziņot par nepilnībām, kas atrodas mūsu virtuālajā vidē. Un šeit jāsaka, ka sistēma sarežģītība un virtuālās vidas uzbūve pieaug ļoti strauji un dinamiski un visiem kļūst arvien grūtāk orientēties, cik tajā ir droši, kādi tajā ir caurumi, kādas tajos iespējams ir vīrusi un tā tālāk. Un ja līdz šim par to likumā tiek runāts, ka sistēma turētāji ir atbildīga un ar CERT palīdzību identificējot nepilnības, viņiem tās ir jānovērš, tad faktiski mēs gribam dot iespēju, plašāku iespēju, arī tiem ekspertiem un speciālistiem, kas ir mūsu valstī, vai iespējams arī ārpus mūsu valsts, kuri pamana, ka sistēmās ir trūkumi, ka sistēmās ir nepilnība, ka viņi par šo, ka viņiem tiek dota iespēja un noteikta kārtība, kā par šo viņi var informēt jūs, sistēmas turētājus vai atbildīgos vai CERT komandu un attiecīgi, teiksim, šo sistēmu sakārtot. Šeit varbūt ir nedaudz uzskaitīti šie kopīgie mērķi, tātad, kā jau es minēju, doma ir palīdzēt iesaistīt citus interesentus, brīvprātnīgos ekspertus, kas var identificēt problēmas, kuras nepieciešams novērst, kuras iespējams mēs nemaz nepamanam. Un pavisam nesen nedēļas nogalē bija lielā talka, dažreiz es mēģinu šo salīdzināt, ka tā varētu būt savā ziņā talka mūsu virtuālajā vidē, kur cilvēki, kas orientējās, kas saprot, var palīdzēt viņu sakopt, satīrīt šo vidi, lai viņā ir pēc iespējas mazāk risku. Un šī doma ir nevis kādu kaunināt, kas ļoti bieži šajā procesā, kas ir jau starptautiski pielietots un arī Latvijā notiek, bieži vien tiek uztverts, ka tas ir tāds apkaunojums vai kauninājums, ka jūsu sistēmā atrod problēmu vai ka produktā ir kāds caurums. Gluži otrādi mēs ar šo nav doma atrast un identificēt tos, kas varbūt kaut ko nav izdarījuši un teiksim, tas būtu kāds nopelnums, bet gluži otrādi dot iespēju sakārtot to, ko mēs iespējams paši neredzam, jo ļoti bieži ir šī situācija, kad mēs iespējams neredzam šos trūkumus, bet daudz citi viņus redz, iespējams, ka viņi ir pieejami melnā tirgu atkarībā no šo trūkumu, tā teikt, izmantošanas vērtības, mums pašiem to nemaz nezinot. Un tā teikt, turpinot pievērt acis un izliekoties, ka tā nav, nebūt nenozīmē, ka šī drošība vai iespējamība, kā kāds viņu pamana un izmanto, tiek aizmirsta. Tātad, kā jau minēju, tad mērķis ir iesaistīt gan pētniekus, gan citus speciālistus un faktiski paredzēt, ka trešā puse, kas nav sistēmas administrators vai turētājs, ka trešā puse var atklāt šīs sistēmas trūkums. Un politikas ietvara būtība ir faktiski veicināt
nedaudz šo iesaistīto pušu tiesisko aizsardzību, jo, kā mēs zinām, tad neautorizēta piekļuva sistēmām ir sodāma, un šeit procesa, šī ietvara būtība ir iezīmēt procesu un kārtību, kā par šīm ievainojumiem var ziņot tā, lai nodarītu, lai nenodarītu kaitējumu, vai būtu maksimāli mazākā informācija nepieciešama, un nebūtu jāiedarbina, teiksim tā, tiesiskais process un cilvēks, kas ir ar labu nodomu informējis par sistēmas trūkumu, faktiski nonāk ties pārziņā un nes iespējams kriminālu atbildību. Tātad nedaudz par procesu un iesaistītajām pusēm. Tātad iesaistītās puses ir attiecīgi resursu turētāji no vienas puses, kam pieder šīs sistēmas vai kas viņas pārauga, un otras puses tie ir visi pārējie cilvēki, indivīdi, kas vēlās, kam ir zināšanas, identificēt šos trūkumus. Process paredz noteiktus elementus, un tie tiks arī juridiskā ietvarā atzīmēti. Būs noteikta kārtība par ziņošanu, par to, kā notiek koordinēta informācijas apmaiņa, par novēršanu un par to, vai informācija ir publiskojama. Tātad tāds pavisam schematiski iezīmēts process, kā viņš šobrīd izskatās mūsu izstrādes procesā, mūsu izstrādes gaitā, ir tātad šis indivīds, kas atklāja nepilnību, ziņo CERTam. Šobrīd mēs paredzam, ka CERTs varētu būt koordinējošai institūcija, kaut gan tas arī netraucē viņam ziņot pa tiešo sistēmas turētāju. Kāpēc mēs esam ielikuši šeit CERT koordinējošo lomu? Tam ir vairāk apsvērumu, ir indivīdi, kas gribētu labprāt ziņot trešai pusē, nevis sistēmas turētājam. Ir situācijas, kad ļoti grūti ir saprast, kas ir sistēmas turētājs, un lai nebūtu tā, kad tiek ziņots par būtisku nepilnību, bet tad šis pazūd tā teikt ar galiem un ir klusums un nav saprotams, vai neviens to nav pamanījis, vai pie tā norit darbs un sliktākā gadījumā iespējams cilvēks ziņo publiski par kaut ko, kas nav novērsts. Tātad šeit tiek piedāvāt iespēju ziņot CERT komandai, bet neizslēdz šo iespēju ziņot arī par tiešo uzņēmumiem. Un kā jau es minēju, šis nav nekas jauns, šī ideja pasaulē eksistē, arī Latvijā viņi tiek īstenot, un ja uzņēmums ir šādu pieeju atzinis par nepieciešamu, ir uzņēmumi, kas šo publicē savās mājaslapās, ka tāda ir noteiktā kārtība, par kā var ziņot par ievainojamību, un tas jau faktiski funkcionē. Un noslēgumā minējuši, kā piemērs, tā tad ir Svedbankas. Svedbanka ir, kurai šī politika tiek īstenota viņas uzņēmumā. Attiecīgi, kas notiek, ja šī informācija saņem CERTs, viņi izvērtē saņemto informāciju un attiecīgi apstiprina, vai šī informācija pamato ievainojamību, vai tomēr tas nav atzīts. Un viņi par to informē tātad attiecīgo pusi, ja ir saglabājies kontakts, ja nav, teiksim, šī pilnīgā anonimitāte, un tiek uzsākts process nepilnības novēršanā. Tātad šobrīd pie esošās redakcijas mēs apsveram 90 dienas. Tātad, kā jūs zinat, IT drošības likumā šobrīd tiek paredzēts 90 dienas nepilnību novēršanai, ja to atklāja CERTs vai sistēmas turētājs būtisku. Mēs gribētu saglabāt šo pašu termiņu arī situācijā, kad to atklāja trešā puse. Un attiecīgi tātad sako novēršanas darbs. Šo 90 dienu laikā iespējams ir saziņa, ja nepieciešams ar šī trūkuma identificētāji, un viņa gala rezultātā tātad viņš uzzina, respektīvi par to, kad šī nepilnība ir novērsta. Mēs pieņemam izņēmumu situācijas, kad varbūt tā ir sarežģīta sistēma, tas ir komplicēts jautājums, varbūt tajā ir iesaistīta iepirkuma procedūra, varbūt tas nav tikai viens uzņēmums, bet tur ir sasaiste ar citu uzņēmumu sniegtiem pakalpojumiem. Tiek pieļaut iespēja, ka termiņu objektīvu apstākļu izvērtējot varētu arī pagarināt, ja tas ir nepieciešams. Bet faktiski vēlam būtu saglabāt šīs 90 dienas, kuru ietvaros tomēr šīs nepilnības tikt novērsts. Attiecīgi CERTs par to tad ziņo
ievainojamiem sniedzējiem, un tiek arī pieļauta šī informācijas kopa, kas varētu tikt publiskota, lai arī sabiedrība zina, vai tas ir, teiksim, par īpašu nopelnu, kas ir atklāts, vai par to, kas ir novērsts. Iespējams, tiks paredzēts šis moments, cik daudz un cik plaši ir šī informācija, kas tiek sniegta, lai, teiksim, kaut kādā līmenī viņi nenodarītu kaitējumu, vai nesaturētu tādu raksturu informāciju, kas var nodarīt kaitējumu. Bet doma šī ir publiskot un arī savā veidā pateikt paldies cilvēkam, kas ir teiksim, šo darbu un laiku investējis un šo ievainojamību atklājis. Tātad kopējie tādi procesa nosacījumi, ja varētu teikt, uz abām pusēm, ir tātad resursu turētājiem tas uzliek pienākums novērst ievainojamību, neiesūdzēt tiesā, tā ir apņemšanās. Skaidrs, ka mēs nevaram piespiest nevienu un likumdošana nepiespiedīs nevienu nesūdzēt tiesā, kas atbild par informācijas sistēmu vai viņu tur. Bet tā ir apņemšanās no savas puses, ka ja ir ievērot procedūra un noteiktā kārtība, tad pat ja tas nonāk līdz tiesai, tiesas procesā tas tiek ņemts vērā un iespējams netiek lemts par labu lietas tālākai virzīšanai. Tas resursu turētājiem arī ir pienākums komunicēt, jo bieži vien ir dzirdēts par to, ka tiek atklāta ievainojamība, tiek paziņots, pēc tam ir klusums, un tad ir jautājums, protams, par tādu ētikas, varbūt robežu, vai iet publiski un visiem teikt, lūk, kāds tas resurss ir slikts, un tur ir ievainojamība, vai tomēr izmisīgi mēģināt atrast, ar ko komunicēt. Tātad, pielietojot šo, ieviešot šo politiku, ir nosacījums atsaukties uz ziņotāju, kas ir sniedzis informāciju par ievainojamību un, protams, ķerties pie tās novēršanas un, attiecīgi, dot iespēju pēc tam par šo sniegt informāciju pateikties. Nosacījumi tiek uzlikt, protams, arī ziņotājiem, tātad cilvēkam skatlāja šo ievainojamību un pats būtiskākais, pats svarīgākais, ka viņš šajā procesā ir aizgājis tik tālu, lai ar minimāliem faktiem, ar minimāliem pierādījumiem demonstrētu, ka sistēma ir ievainojama, ka viņā ir trūkumi, bet viņš nenodara nekādu citu kaitējumu, viņš nesagroza informāciju, viņš nepainteresējās sistēmā dziļāk un tālāk, ko tad vēl es tur varu izlasīt un ko es vēl tur varu interesanti atrast. Tātad primārais nosacījums ir, kad ir tikai paši minimālākie pierādījumi, kas atspoguļo nepilnību. Tas arī tiktu atspoguļots noteikumos, un tas arī tiks pateikts likumā, ka, teiksim, ir šie priekšnosacījumi, kas ir jāievēro kādā veidā, tiek sniegta informācija par nepilnību. Un tas šie būtu arī tie kritēriji un izvērtējumi, kas tiek ņemti, ja tomēr lieta nonāk līdz tiesai. Tātad es jau pieminēju IT drošības likumus, visticamāk būs tā vieta, tas juridiskais dokuments, kur šī politika tiks atspoguļot, un viņi pilnīgi loģiski iekļaujās tajos pašos punktos, kas min nepilnību novēršanu, kas tika arī salīdzinoši nesen iekļaut, tātad mēs vienkārši pievienosim iespēju par šīm nepilnībām var ziņot arī trešā puse. Un detalizētāks apraksts par to, kā tiek sniegt ziņojums, kas ir šis minimālais pierādījumu kopums un kā norit komunikācija, tātad tas jau attiecīgi sekos ministru kabineta noteikumos. Šeit ir arī minēts krimināla likuma 241. Pants, kas runā par to, kad patvaļīga piekļūšana sistēmai ir krimināla sodām, un šobrīd priekšlikumā, kuru mēs virzīsim, mēs arī paredzēsim izņēmumu vai atsaucu uz šo pantu, kas faktiski ņemot vērā likumo noteikto procesu par ievainojamību atklāšanu, atbrīvos vai dos iespēju tiesām ņemt šo argumentu vērā un atbrīvot no krimināla sodāmības. Tātad šis ir moments, par ko mēs runājam, tātad lai pasargātu vai dot iespēju šiem cilvēkiem, kas atklāja trūkumus, ziņot tā vietā, lai viņi baidītos no tā, ka attiecīgi
viņi automātiski pakļaujās krimināla likuma sodāmībai. Tātad kopumā par politiku šaubu nav, kad ideja ir laba un pie tā, cik daudz eksistē riski un apdraudējumi un nepilnības mūsu informācijas sistēmās ļoti nepieciešami, bet mēs apzināmies, ka jautājums nav vienkāršs un pastāv, lūk šeit minētie varbūt izaicinājumi riski no abām pusēm. Un tāpēc mēs ļoti ceram, ka ne tikai ieviešot šos juridiskos teiksim, dokumentus, mēs arī spēsim veikt diezgan apjomīgu skaidrojošo darbu, lai izrunātu un lai šī sapratne veidotos abās pusēs gan informācijas sistēmas turētājos pāraudzītājos, gan tos, gan tajos cilvēkos, kas veic šo sistēmu, teiksim, pētniecību vai atrod. Un tādi klasiskākie šeit ir minēti jau. Viens ir, ka, protams, zināmā mērā patvaļība par to, ievērot vai neievērot šos nosacījumus, tā tomēr ir stingra prasība. Otrs, protams, mums ir arī bažas par to, vai resursu turētāji būs spējīgi reaģēt, jo tajā brīdī, kad mēs šādu iespēju piedāvājam, mums ir arī jābūt drošiem, ka mums ir kapacitāte tajā brīdī, kad ievainojumība ir atklāta, viņu vismaz šajās 90 dienās novērst. Neaizmirstam par komunikāciju, jo bieži vien, tāda kā jau minēja, informācija pazūd melnā caurumā, ar mūsu elektronisko apriti nevienmēr cilvēki atbild, un tas ir būtiski. Skaidrs, ka ir jāmaina arī kopumā šis priekšsats, un ar to mēs, man liekas, saskaramies ļoti bieži konkrētos gadījumos, kad tiek atklāti ievainojumība, tad pirmā reakcija ir vēlme aizstāvēties un noliekt. Jo tomēr jau gribas domāt, ka tā sava sistēma ir uzbūvēta pēc paša labākā, un ka nekas tāds nav, un pat ja kaut kas tāds ir, tad noteikti negribas to atzīt publiski, jo tas diskreditē. Bet es domāju, ka kopējās sabiedrības vārdā un tajā, lai mēs visi kā lietotāji, kas nebūtu nespējami orientēties vai piedāvātie pakalpojumi produkti ir droši pie esošā komplicētības. Manuprāt, tā pievienotā vērtība un iegūmas ir daudz lielāki nekā, teiksim, šie stereotipi, kas liek domāt par to, ka, ja mūsu sistēmas nav perfekts un kāds kaut ko viņā pamana, tad gluži otrādi mēģināt vai nu to noliekt, vai arī gluži otrādi iet uz tiesu un cīnīties par to, ka redz kā, cik nejauki viņš ir izdarījis, ka viņš ir atradis trūkumu manā sistēmā. Tas tāds kopumā viss, kopumā tāds politiskāks varbūt un aprakstošs par procesu, pie kura mēs šobrīd strādājam, tātad pirmkārt pie juridiskā ietvara, pie šī likuma un ministra kabineta noteikumiem, un vienlaicīgi jau arī uzsākot tātad gan šajā seminārā, gan arī daudzās citās iespējamās diskutējot ar kolēģiem, pārunājot un veicinot šo izpratni, lai kopējiem spēkiem varētu vidi sakārtot. Un jā, varbūt vēl piezīme, tātad, kā jau likums un šie noteikumi attiecās uz valsts un pašvaldības iestādēm, skaidrs, ka mēs neregulēsim privāto sektoru, bet mēs ļoti ceram, ka šī praksa pārvērtīsies par labu praksi, un arī privātais sektors no viņas mācīsies un pamanīs iegūmus. Un šeit pavisam īsi es nepārstāstīšu, jūs noteikti esat paši pamanījuši, par to noteikti tiek rakstīti sevišķi, ka šīs ir lielās globālās kompānijas, kuras šo politiku pielieto jau sen un sistemātiski viņi tiek saukti dažādi. Atsevišķās valstīs tā ir koordinētā ievainojumība atklāšana, jo tiek uzsvērts, ka abām pusēm ir jākoordinē šī rīcība. Citāds tā ir atbildīgā, tātad šeit ir minēts pāris lielās kompānijas, ir ISO standarti, un viena no tādiem līderiem Eiropā, ja varētu minēt, kas arī ir mūsu, varbūt, iedvesmas avots un piemērs, ir Nīderlandes valdība, kur ļoti plaši šo politiku ir ieviesusi savā valstī. Un viņiem ir Nacionālais kiberdrošības centrs, kas varbūt kaut kur līdzīgi ar CERTu strādā, un tātad viņi ir šis starpnieks starp ziņotāju un informācijas sistēmas turētāju, un viņi ir attiecīgi arī tie, kas veici un īsteno šo politiku, un viņa jau šajā valstī eksistē no 2013. gada,
un strādā ļoti sekmīgi. Viņu juridiskā sistēma, protams, ir nedaudz savādāk. Eiropas valstīs katrā valstī tā atšķirās, un viņiem šeit ir prokurora, tā teikt, vienpusējs paziņojums, kas iezīmē šo lauku, tā teikt, juridiskās atbildības lauku, pasakot, ka, ja tiek ziņots noteiktā kārtībā, ar, bez nemanipulējot ar šo pieeju vai informāciju, kuru tātad pētniekam ir izdevies iekļūstot sistēmā iegūt, tad tas nozīmē, ka nav nepieciešams ierosināt kriminālu lietu. Tātad viņu valstī šāds prokurora paziņojums ir diezgan vērā ņemams, lai krimināla lietas pie attiecīgiem nosacījumiem netiktu automātiski ierosināts. Pieredze Latvijā, kā jau minēja, tātad Svedbanka, nu jau man liekas, ka būs gandrīz vai divi gadi kopš šādu politiku īsteno un no mūsu sarunām ir ļoti atzinīgi novērtējuši tā vietā, lai, tā teikt, haotiski reaģētu uz atsevišķu informācijas sniegšanu par to, ka banku sistēmā ir viena vai otra nepilnība, viens vai otrs caurums, viņiem ir izstrādāta procedūra, ir skaidrs, kurš banku sistēmā kā pieņem lēmumu, kā uz to reaģē un kā to novērš. Un ir arī vairāk šeit uzskaitīt atsevišķu gadījumu, bet pieredzē ir bijuši daudz vairāk par to, ka ievainojumības pat bez šīs, protams, pat bez šīs politikas tiek atklātas un ir bijuši sekmīgas. Un šeit nav minēta, man liekas, viena no pēdējām arī bija tāda LVRTC par e-parakstu. Tātad ir redzams, ka process jau faktiski ir, bet ar mūsu šo politiku un šo iniciatīvu ir vēlme šo procesu padarīt daudz plašāku, lai cerams pēc iespējas vairāk sistēmās mēs varētu veikt uzlabojumus. Tas laikam īsumā noslēdzas, nezinu, vai es laikos iekļausies, bet ja ir kādi jautājumi. Labi, mums ir jā pāris minūtes. Es varbūt papildināšu, ka attiecas arī uz kritisko infrastruktūru, kas var būt arī no privātā sektora. Tātad tas ir vienīgais no privātā sektora, kas sektu. Jā, tātad iniciatīva ir super un apsveicam, viss ir forši, bet viena lieta, ko es nezinu, varbūt jūs jau esat ņēmuši vērā, bet noteikti, ja nē, tad vajadzētu ņemt vērā. Šīs te ir jāprakstās katram ētiskajam hakerim vai kādam, kurš ir izgājuši šo te apmācību, ka viņi neizmantos to bez apusējas vienošanās. Tātad, principā, tas nozīmē, ka neviens šis teiktiskais hakeris nemaz nedrīkst tāpat vienkārši ņemt un pārbaudīt sistēmu un pēc tam teikt, es tev te kaut ko atradu. Otrs moments ir tas, kad pārbaudot šo sistēmu, pat ar mērķi netaisīt nekādas problēmas, var sanākt destruktīvas darbības, nu var nojaukt šo te sistēmas darbību. Kā rezultātā būtu noteikti labāk, ja varētu iestrādāt šī te procesā, vai nu paziņot iepriekš certam, es gribu testēt šo sistēmu, vai paziņot pašam nezinu, uzņēmumam, kura sistēma tā ir, kad es gribu jūsu sistēmu testēt, un ja tiek saņemts šis apstiprinājums, tad jau tiek atrisināts gan tas problēma par to vienošanos, ka to drīkst darīt, gan arī pabrīdināts tiek šis te uzņēmums, lai, nu, ka tā sistēma var tikt ietekmēta kaut kā, jo citādāk sanāks pretējā lieta, 24/7 vīrusi un hakeri pasaulē, kas ir ļaunie, tomēr mēģina kaut kādā veidā kaut kādas sistēmas kompromitēt. Un tad es vienkārši paņemšu un patestēšu šito sistēmu, to sistēmu, atru kaut kas nobruku, man pēc tam piekasīsies, kad es esmu aizticis kaut ko, es saku, nē, bet es taču jūsu sistēmu testēju, tāpēc, ka es gribēju ot, pārbaudīt, vai jums tur nav, un pēc tam jums iesniegt ziņojumu. Mm-hmm. Nu, tad var sanākt tā, ka es varu vienkārši, kā saka, atmazats ar šito, pēc tam tas arī nebūs forši. Mm-hmm. Paldies, jā, ir bijuši diskusijas, un nu, gribētos teikt tā, tas moments, kad ir jau vēlme aiz šīs politikas, kur Latvijā nav kā politika inicēta, bet skaidrs, ka viņa eksistē startautiskā praksē un par to zinātāji ir lietas kursā un certs noteikti var pastāstīt vairāk, bet saprot, ka ir bijis gadījums un skaidrs, ka tiesas procesā to ir iespējams noskaidrot un nevar paslēpties aiz šīs politikas, ja tomēr nodoms. Es pieņemu daudz ko var, bet nu, tādā vispārīgākā formātā arī praksa rāda, ka nevar, teiksim, šo politiku tā teikt, pievilkt situācijās, kad viņa nav īstenot. Un šis nodoms tomēr parādās. Par to, vai vajadzētu iepriekš slēgt vienošanos, tā teikt, un tad
Es domāju, tas arī bija tas jautājums tika diskutēts, bet mēs nolēmām viņu atstāt atvērtu, tāpēc, ka tomēr tā vēlme ir iesaistīt pēc iespējas plašāku loku un ir zināms, teiksim, šaubas par to, kā šī vienošanās realizētos, cik precīzi, kurš ko darītu. Ir sajūta, ka tas apgrūtinās procesu un neskatoties uz to, tie, kas gribēs ļaunprātīgā nolūkā, tāpat ies un sasniegs un tos, kas vēlēsies izdarīt labprātīgi kaut ko, tas tikai atstums. Tā kā šobrīd faktiski likums daudz vairāk nostājās aizstāvot informācijas sistēmas, nevis, teiksim, pētniekus. Tad faktiski tie, kas uzdrošinās meklēt arī labu motīvu vadīti, iet šobrīd uz daudz lielāku risku nekā uzņēmumi. Un šī politika faktiski neatbrīvos jau nevienu no atbildības. Šī politika tikai un vienīgi iedos pie izvērtēšanas procesa argumentāciju, ja eksistē labie nodomi un ja nav pārkāptas, teiksim, šīs minimālās prasības un nav nodarīts šis kaitējums, nesodīt. Tā kā es pieņemu to jūsu punktu par to, ka ideālā gadījumā būtu no sākuma noslēgt vienošanos. Es pat nedomāju tieši vienošanos. Tas būtu bet tā kā informēt. Es jau redzēju baidmāja galvu, ka varbūt labāk nenāk. Tā piemēram, tikai iesūtīt elementāru e-pastu jums, ka es tagad pārbaudīšu to sistēmu, painformēt. Nu, aicināt mēs, protams, tā varam, bet realitātē skaidrs, ka tā tas nestrādā. Un realitātē nu, visbiežāk ir tā, ka vai nu tiešām cilvēks kaut ko meklē un atrod, vai arī tas atrodās kaut kādā audita procesā, kā bija gadījumā ar e-parakstu, kur nemaz nebija domāts meklēt tieši e-parakstu problēmu, bet viņa atklājās saistītu sistēmu pārbaudēs, tā kā tie varianti var būt visdažādākie. Svarīgi ir tad, ka ja tiek nodarīts kaitējums, tad šis neatbrīvo, jo šajā gadījumā paredzēts, ka ir minimālā pierādījuma kopa, lai būtu proof of concept. Ja tiek sistēma nogāsta, nu tas jau ir kaitējums, tur šis vairs nestrādā. Tā kā, nu, te ir dažādi tie jautājumi, bet skaidrs, ka mums nav tāda, tur aizmugurē ir roka pacelt, varētu ar mikrofonu aiziet, kamēr es te runāju. Te arī ir jau skaidrs, labi. Skaidrs, ka mums nav tāda Latvijas hakeru saraksta, kuram mēs tagad varētu izsūtīt informāciju, ka nu tagad darīsim šitā. Ja būtu, tad mēs noteikti izsūtītu. Jautājums par to, kurā brīdī ievainojumība skaitās atklāta? Vai tajā brīdī, kad ziņotājs ir ziņojis, vai tajā brīdī, kad CERT to ir apstiprinājis? Nu, mēs šobrīd procesā esam iestrādājuši, ka CERT apstiprina. Un pat ja ziņo patiešo, tā teikt, necaur CERTu, tad komunikācija prasa, ka tiek apstiprināts, ka ziņojums ir saņemts un ka šī ievainojumība ir apstiprināta. Jo tas būtu tas brīdis, kad sāk skaitīt, kad iedarbiņ šīs 90 dienas. Jo arī Nīderlandes piemērs, es tagad no galvas neatceru šo statistiku, man liekas, viņiem bija kādi 160 gadījumi, tieši tie, kas ir gājuši šo centru, caur šo starpnieku, tad viņiem arī bija kādi 30 no tiem, kas bija negatīvi, respektīvi, kas netika apstiprināti kā ievainojumība. Paldies par iniciatīvu. Jāsaka, ka tā ir atbalstām un veicinām. Bet tomēr tās rada bažas par iespējamām sekām turētājiem. Es atbalstu pirmo taujātāju, kad šī ideja var dot zaļo karodziņu ētiskajiem un ētiskajiem hakeriem. Es droši vien piedāvāju to veikt tā, kā to, tas apmēram tā kā Oktoberfestā, tad labāk mēs oficiāli izsludinām kampaņu, kad šeit ir tāda un tāda sistēma, lūdzu piesakaties ētiskajie vai neētiskajie hakeri, kuri vēlas pārbaudīt sistēmas ievainojumībām. Un tad arī apkopot oficiālu statistiku un tad analizēt, kāda tā sistēma ir droša. Jo, ja persona, kura atklāja ievainojumību, viņa tā ir jāpārbauda, jebkurā gadījumā, un tas nozīmē, ka tas radīs kaitējumu sistēmai. Un jo nepietiek ar to, kad ievainojumība ir jau, kad ir sekas kaut kādas.
kuras var realizēt līdz galam. Paldies. Jā, piekrīt. Nu, nav šaubas. Es piekrītu, ka tas būtu ideālā gadījumā, ka visi sistēma turētāji būtu ļoti apzinīgi un mums būtu tāda vēlme, ka viņi visi labprātīgi piedalās un izziņo, nāciet un pārbaudiet, un mēs gribam sadarboties. Bet jāsaka, ka praksa rāda pat no certa darba, pat ar tiem, ar kuriem tiek strādāt sistemātiski, ļoti bieži problēmas netiek novērstas. Apzināt vai neapzināt, nemēģināšu spriest. Bet vienīgais, kurais nepiekrīt vai gribētu argumentēt pretīm par to, vai zaļais karodziņš tiek dots labiem un sliktiem hakeriem, es domāju, ka sliktie hakeri zaļo karodziņu negaida. Un viņi savu darbu padara tāpat. Jautājums ir drīzāk, vai mēs varam veicināt to, lai cilvēki ar labiem nodomiem palīdz šīs ievainojumības tomēr pamanīt un novērst. Un vēlreiz, domāju, gribas uzsvērt, ka labo hakeru, ja mēs tā novienkāršojam šo terminoloģiju, pētnieks vai individus, tomēr likums daudz vairāk, tā teikt, apdraud, jo faktiski šī sodāmība ir, un viņi tur eksistē, un viņus par to var sodīt. Tātad es gribētu teikt, ka šobrīd tiesiskā uzbūve ir daudz vairāk pret un daudz vairāk pasargā šīs informācijas sistēmas, un šis mūsu solis jau to visu neatceļ. Viņš tikai iedod atsevišķus argumentus pie situācijas, kad tas tiek izvērtēts, ņemt vērā, tā teikt, labo nodomu un noteikto procesu. Tāds varbūt ne ideāls risinājums, bet, teiksim, punkts, no kura mēs šobrīd tā kā redzam iespēju sākt šo politiku īstenot plašāk. Labi, vairāk rokas šķiet neredz. Ne, ir pēdējais mikrofonu. Varbūt padomājiet lūdzu arī par reitingu sistēmu, ja ir, lai šie te labie hakeri vai sliktie, kuri kļūst par labiem, cerams, lai viņiem būtu vairāk motivācija, nevis vienkārši tur dabūt naudu vai kaut ko tādu, bet tas var nākt viņiem par labu arī vēlāk darba meklējumos, gan šeit, gan citur. Tieši ļoti labs komentārs ir par to domāts, protams, tas tā kā projekta vieglākā stadija, mēs tāpēc arī par to neesam daudz runājuši, bet noteikti tā varētu būt cert mājaslapa, kurā, teiksim, šie vārdi varētu būt publicēti, kur varētu tikt atzīts. Es domāju, ka pie esošā IT eksperta trūkuma un pie tā speciālis, es domāju, šī redzamība, atpazīstamība noteikti iedod tādu motivāciju. Un mums tieši to arī gribētos, ka jaunieši, kuriem ir zināšanas un vēlmes un izzināt un kaut ko darīt, ka viņi to darītu strukturēti, pārdomāti, un ka tā būtu viņiem iespēja iet uz priekšu ar labiem nodomiem, tā vietā, ka iespējams kaut ko nopelnīt melnā tirgu ar pavisam citiem motīviem. Bet jā, tas tiek ņemts vērā. Skaidrs, ka lielas kompānijas domā par atalgojumiem, par bonusiem. Tas nav, teiksim, mūsu šobrīd piedāvājums, vai tas nav ceļš, ko valsts ietu, bet mēs noteikti gribētu šos cilvēkus, tā teikt, veicināt viņus par viņiem informāciju un atpazīstamību. Paldies. Paldies, Ievai. Es domāju, ka ir nopelnīts. Arī man ir krozīt. Paldies. Paldies. Uzliksiem. Jā, paldies. Es domāju, ka šī ir pirmā varbūt reize, kur mēs tādā plašākā auditorijā runājam par šo tēmu, bet noteikti ne pēdējā. Būs mums, tad, kad būs konkrētas likuma izmaiņas, tad sapratīsim, ko tas tieši nozīmē. Un pēc tam jau arī izglītojošais darbs mums visiem, kā tad ar šādām situācijām tikt galā, varbūt piemēra no pieredzes tiem, kam jau kaut kas tāds ir noticis. Bet tagad virzīsimies uz otru tēmu, ko mēs šī semināra pirmajā daļā gribam izrunāt, un tā ir ļoti cieši saistīta ar mūsu iepriekšējo pasākumu, kas notika februārī, ar ministru kabineta noteikumiem par minimālajām prasībām. Februārī mēs šeit nosēdējām ar lielu daļu no jums kopā visu pēcpusdienu, cītīgi ejot cauri visiem punktiem, kas tad būtu kuros dokumentos jāraksta. Ceru, ka daļa no jums jau ir kaut ko no tā iedzīvinājusi dzīvē, nu vai vismaz apmēram sapratusi darba apjomu. Šodien mēs gribētu turpināt šo sarunu. Pirmkārt, esam aicinājuši divas iestādes pastāstīt par savu pieredzi, ko tad viņi jau dara, kā viņi dara, varbūt tas kādam var noderēt,
un pēc tam noslēgumā mans kolēģis Edgars apkopos varbūt tos jautājumus vai problēmas, kas līdz šim mums ir pašiem identificēts ar jūsu jautājumu palīdzību un kādas varētu būt atbildes uz šiem jautājumiem. Bet sāksim ar pieredzi un Arnis Vārslavs pastāstīs par savu pieredzi. Lūdzu, Arni. Paldies. Es gan šoreiz gribētu nedaudz plašāk parunāt, ne tikai tīri šauri par pieredzi, teiksim, par šo te MK noteikumu ieviešanu savā institūcijā, kurā es strādāju, bet paskatīties varbūt arī nedaudz no cita redzes loka uz labi zināmām lietām, par kurām mēs ikdienā saskaramies, bet tā pašā laikā varbūt arī tajā ikdienas ritmā nepamanām, un līdz ar to piesim, cīnoties ar šiem te jautājumiem, varbūt arī nepamanām tos iespējamos risinājumus, kā varētu, nu, piesim, šī visām lietām tik tā maksimāli efektīgi tik galā. Un tas ievad frāze vai ievad tēze, ar ko es gribu sākt, ir tēze, ka, ja mēs paskatāmies uz mūsu, teiksim, uz mūsu šīs dienas semināru nosaukumu, IT drošība, tad tā pamat ideja, ko es, piesim, pēdējos gados savā ikdienas darbā, teiksim, redzu un vedu cauri, ir tas, ka, ja mē, ka īstenībā mums jārunā nevis par IT drošību, informācijas tehnoloģiju drošību, tehnoloģijas iekārtas, programmatūra, risinājumi, procesi, procedūras, bet mēs šajā kopumā bieži vien aizmirstam trešo, ceturto elementu, vai kā mēs viņu par numerēsim. Tas ir subjekts vai persona vai indivīds, kurš ir iesaistīts visu šo tehnoloģiju lietošanā, šo tehnoloģiju, teiksim, drošības pārvaldībā. Līdz ar to tas klasiskais piegājums būtu pareizāk runāt par informācijas drošības pārvaldību, nevis informācijas tehnoloģija, bet informācijas drošības, kurā mēs pieliekam klāt šo te it kā ikdienā neskarto komponenti, sastāvdaļu, un gribētu pieminēt to, ka šī komponenta ir ļoti būtiska. Un kāpēc tas tā varētu būt? Tas, ka, piemēram, ja mēs skatāmies, kādā veidā mēs organizējam drošības informācijas drošības pārvaldības procesus, tad, protams, mums būtu skaidri jāredz, ka no vienas puses mums ir tāds normatīvā bāze, dažādi saistošie normatīvi akti, uz kuru pamatu mēs ir kā veidojam šo visu šo te modeli. Tā pašā laikā mums ir gan mums ir skaidri redzami, ka mums ir šiem te procesiem tomēr jānošķir procesi, kas ir saistīta privāto sektoru, procesi, kas saistīta publisko sektoru. Ir cieši to gribētu uzsvērt, jo es esmu strādājis abos sektoros, un risinājumi, kas der vienā, diemžēl nedara otram sektoram, nav tik efektīvi. Tā pašā laikā labu gribēdam, mēs varbūt arī nepamanām vai palaižam garām arī iespējas šeit sektoros. Un tās nianses ir, piemēram, ir šī tā kopīgā normatīvā bāze, kas ir labi zinām, tas ir pamat fizisko personu datais līgums, kuram tagad pašlaik mums jau ir jau pieņemta spēkā jaunā regula, par kuru tuvākā laikā noteikti tiks daudz un plaši stāstīts. Mums ir vispār labi zinām likums kā krimināla likums, kurš tai skaitā ietver virkni pantu, kas skar informācijas drošību, 241, 243, pants, 4. pants, plus arī ir priekš dažādiem sektoriem izdoti speciālajā uzraugošo institūciju, dažādi normatīvu akti, priekš finanšu institūcijas, finanšu sektoram, tas ir Finanšu kapitāla tirgus komisijas drošības noteikumi, citiem sektoriem arī attiecīgi varētu būt aviācijas savu, piesim, normatīvā bāzi. Un teicu, bet strikti novilt līniju, ka ir, piesim, mēs varam ielikumu bā grupas iedalīt divos lielās grupās, tas ir viens, kas regulē privāto sektoru strikti, tas ir speciālai korporatīvie likumi, piemēram, kredītiestāžu likums, tie paši finanšu kapitāla tirgus komitejas drošības noteikumi, un ir likumu kopa, kas būtībā regulē un attiecinām tieši uz publisko sektoru. Labi zinām jums,
daudz runāts par viņiem, vairāk vai mazāk, vai pēc tam jaunāk, vairāk. Bet svarīgi tas, ka, ja mēs skatāmies uz šiem tabiem sektoriem, ir viens, teiksim, dominējošs princips, kas jāņem vērā katram no šiem sektoriem. Proti, ja mēs runājam par privāto sektoru, tad dominanta ir kāda? Atļauts viss, kas nav aizliegts, un publiskā sektora ir otrādi. Ja? Ir aizliegts viss, kas nav atļauts, kas nav nodefinēts ar normatīvajiem aktiem. Respektīvi, ja mēs piemēram publiskā sektora gribām ieviest iekšā piemēram veikt kaut kādas darbības, mums ir ļoti strikti jāatrod pamatojums, lai teiksim tā, lai neatnāk valsts kontrole, ja, un pateiks, kāpēc jūs tērēt sabiedrības naudu nevajadzīgām lietām. Un, protams, iziet no šiem te, teiksim, no šīs skata, attiecībā uz privāto sektoru un drošības pārvaldību mēs varam, teiksim tā, ļoti precīzi uzbūvēt labi zināmus dažādus modeļus. Mums ir ļoti labi attīstīta instrumentārija, kā, piemēram, ISO standarta, 27 000 ISO standartu grupa, dažādi, piemēram, arī pārvaldības modeļu vai rīki, atbalsta rīki, tas pats COVID, tāpat tas arī ITIL procesi, dažādi, ja, respektīvi, eksistē metodika, eksistē, piemēram, procesu pārvaldības ieteikumi, labā prakse, kas balstās uz samērā vienkāršiem principiem, kas saka, ka IT ir instrumentārijas biznesa mērķu sasniegšanai, kur biznesa nosaka mērķi, nosaka veidu, kā šo mērķi sasniegt, un dod arī izmērāmus kvalitātes, teiksim, apliecinājums vai nosacījums, kas parāda, cik kvalitīvi, cik labi, optimāli mēs virzāmies uz šo mērķi, vai mēs šo mērķi esam sasnieguši, teiksim, kā var šo procesu uzlabot. Otra pamatēja šajā gadījumā, labi zinām, no biznesa ikdienas ir tas, ka šie mērķi ir dinamiski, viņi ir mainīgi. Arī vec, labi zināmā tēze, ka konstants nemainīgs biznes, ja mēs runājam par jebkuru biznesu, teiksim, biznesmenis, kas piesim, neko savā ikdienā nemaina, būtībā pēc pāris dienām viņš ir ārā no biznesa. Ja? Respektīvi, neattīstoties, nemainoties, tad šis process nevar pastāvēt. Izmaiņa, ieviešana un attīstība, tā ir būtībā biznesa nepieciešamība. Un viegli arī saprast to, ka, ja mēs runājam par drošības pārvaldību, tad mēs runājam par pārvaldību dinamiskā, mainīgā vidē. Ja mēs skatāmies uz publisko sektoru, kur IT tiek izmantots kā instrumentārijas labākas pārvaldības realizācijai, kur šī pārvaldības kvalitāte vai pārvaldības procesa procedūras ir noteikts ar likuma normām, tad, lai citas dīvai nebūtu, un arī, teiksim tā, traģiski priekš mums kā IT speciālistiem, ir tā tēze, ka būtībā, ja mēs runājam ar, teiksim, ar jebkuru publiskā sektoru pārvaldības procesu, tad lielākā vai mazākā mērā, ja mēs atmetam laika konstantu un izmaksas, teiksim, mēs būtībā jebkuru procesu varam norealizēt arī bez tās IT palīdzības. Lai citas dīvai nebūtu. Kāpēc? Tāpēc, ka mērķis un procedūras ir konstants. Viņas ir fiksētas. Viņas ir fiksētas ar šo te normatīvo bāzi. Viņas ir uzrakstītas, pieņemts ar MK noteikumiem, ir respektīvi dažādiem iekšējiem normatīviem aktiem. Un tā problēma ir tāda, ka izmaiņu ienešana šajā normatīvā bāzē ir ļoti smagnēja, nērta, laiku ietilpīga, teicam, pasākumu kopa, kur visi, kas klātasoši, kas ir darbojuši šīm lietām, labi saprot, par ko es runāju, kad, nu, piemēram, panākt kaut kādas izmaiņas vai likumdošanas, piemēram, labi domātas lietas, tas pats elektroniskās identifikācijas likums, mums būtībā vienmēr jārunā par procesu, kura vēsturi mērām gados, labākā gadījumā. Līdz ar to, ja mēs skatāmies no piesim attiecībā uz šo te procesu, tad viegli redzēt, ka būtībā, teiksim, investīcija posms pie IT tehnoloģiju, piesim, vai šī IT rīku, piesim, ieviešanas kā atbalsta rīka priekš šiem procedūrām, tad šis te investīcija posms
vai ir uzskatāms par vienreizēju, es pamatā tomēr par vienreizēju, kas noteikti pēc šo te procesu inicējot. Un tā problēma šajā gadījumā ir tāda, kad teiksim, ir ļoti grūti paredzēt. Ir cieši dinamiskā attīstošā vidē, kur apdraudējumi, dažādi riski un piemēram, instrumenti cīņai pret šiem riskiem ļoti aktīvi dinamiski mainās. Tā pašā laikā, piemēram, investīcijas, piemēram, lai mēs piemēram, varētu teiksim, attīstīt, ieviest jaunu tehnoloģiju, no būtībā tomēr mums būs jāsaista pamatā ar šo te, teiksim, sākotnējo posmu. Kā sekas šai te lietai ir tas, ka, piemēram, ja mēs runājam, piemēram, par šo te dinamisko privāto sektoru nosacīti, protams, arī tur ir sava problemātika, ja, mēs varam veikt to, ka, piemēram, dokumentācija, kas ir saistīta ar procesu pārvaldību, drošības pārvaldību, pamatā veidojas kā teiksim, pamatu bāze, dokumentu kopa, kas apraksta, nosaka procesus kā tādus šajā iestādē vai uzņēmumā, šajā dinamiskā vidē. Un savukārt mainīgā komponente tiek piesaistīta jau konkrētām sistēmām. Ir procesu aprakstu, teiksim, universāli dokumenti, kas nosaka, piemēram, IT drošības vai informācijas drošības politiku, informācijas drošības noteikumus, un tālāk jau parādās jau piesaita jau konkrētiem procesiem, sistēmām, rīkiem, kas tiek, piemēram, dinamiski mainīti. Savukārt, tās vēsturiskās sektas, tas, ko es gribētu nosaukt par vēsturisko bagāžu, publiskam sektoram ir tas, ka šīs te īpašības dēļ, ka būtībā mēs runājam par vidi vai situāciju, kur mums ir pieņems produkcijā, eksploatācijā pāris vai vairāk, nu, teiksim, pāris vai viena sistēma, un mūsu mērķis ir nodrošināt šīs sistēmas eksploatāciju, ikdiena nevis izmainību. Tad varētu teikt tā, ka šī te dokumentācija veidojās kā sistēma dokumentācijas summa. Katrs izstrādātājs, kas ir nodevis savu izstrādi, savu vienu tad jūsu turējumā, jūsu eksploatācijā, ja vairāk vai mazāk kvalitatīvu šo dokumentāciju ir izstrādājis, un rezultātā jums veidojās N politikas, N noteikumi, N procedūras un procesa apraksti, kas nav būtībā katrai sistēmai līdzi. Un tā beidīgā ziņa ir tā, ka piesim, tā kā izstrādātājiem šiem dokumentiem ir dažādi, tad arī tās sekas, protams, labi redzams, ir tas nozīmē to, ka arī kā kvalitāte šiem dokumentiem ir dažāda. Viņas labākā gadījumā varbūt salīdzināmas, sliktā gadījumā ir dokumentācija, kurā iztrūkst viens vai otra komponenta, un līdz ar to, nu, teiksim, nu, tas ir veidojies tāda, teiksim, tāda dokumentu biblioteka, dažāda autoru skatījums vai gara darba skatījums uz to reālo situāciju. Jūsu uzdevums savukārt kā drošības pārvaldniekam tagad visu šo te saimniecību, nu, tad kaut kādīgi salikt tam viena kopsaucēju. Un tā ir tā viena no pirmajām problēmām, ar kurām mums iznāk saskarties, tas ir šī te konceptuālās vienotības izveide, balstoties uz vienu vai otru standartu, kuru mēs varētu gribēt pielietot. Un šīs te sekas, nu, teiksim, arī redzāmas, ka, protams, mēs varam mēģināt, kā saka, ar šķērēm un līmi un papīru pastrādāt šīs te dažādo autoru dokumentus, nu, teiksim, sadalot komponentēs un apvienot kaut kādā veidā, bet pat pie labākās gribas, šeit, diemžēl, krāsas uz ekrāna neredzams, bet arī pie šādām te manipulācijām mums iztrūkst pa kreisi redzamais violetais sektors, tas ir drošības pārvaldības kopīgā politika un vispārīgie procesi, ja, kas raksturo šo te, piemēram, kas realizē šo te pārvaldību, kopīgie noteikumi.
Mums eksistē individuālie, mums eksistē specifiskie procesi, bet nebūs kopīgiem. Un, ko tad īsti darīt? It sevišķi tāpēc, kad nākošais jautājums ir, ko man ikdienā iznāk diezgan bieži diskutēt, ir, jo normatīvā bāze tā arī ir veidota, ka balstoties uz šo vēsturisko konceptuālo modeli, kad mums ir būtībā ir saimniecība, kas no dažādiem ražotājiem nākus. Šeit es gribētu atgādināt to, ka mums jāmāk paskatīties no sāniem uz problēmu un mēģināt viņu sadalīt rezinātājos. Un, proti, mums jāatcerās divas lietas, ka normatīviem aktiem var būt pielikumi un norādes. Un, otrkārt, normatīvi akti var tikt atdalīt, viņi ir dažādās grupās iedalāmi, respektīvi mēs varam uzrakstīt, izveidot iekšējus noteikumus, kā politiku, kā noteikumus, un savukārt ar iestādes vadītāja rīkojumu, ja, sasaistīt kopā jau ar konkrētām sistēmām. Respektīvi, vai nu sistēmas sarakstu liekam kā pielikumus vienādrā normatīva aktā, vai arī ar rīkojumu mēs nosakām, uz kurām sistēmām, kur normatīva akta ir spēkā. Tādā veidā mēs šo te universālo dokumentu kopu varam sasiet kopā ar normatīvos aktu noteiktu prasību. Otra grupa, jautājuma grupa, ar ko iznāk saskarties, tas ir cilvēku resursus, jau pieminēju, un tā ir problēma, kā tad īsti, ja mēs runājam par drošības pārvaldību, kā tad šo īsti drošības pārvaldību var maksimāli efektīvi ieviest iestādē par komandu, ar kuru ikdienā būtu jādarbojās. Un šeit es gribētu atgādināt to, ka šī te ceturtā komponente – darbinieki. Darbinieki var parādīties gan kā izpildītāji, gan kā vadītāji, un abām šīm grupām ir, teiksim tā, ir vairākas, piesim, šeit ir parādītas, piesim, kompetences un mākas vai spējas, kurām būtu, piesim, jāpiemīt, lai šī darba grupa, lai jūsu drošības pārvaldības komanda, ja, būtu maksimāli efektīga. Un šeit arī ir tās niansīt, ko es gribētu vērst uzmanību, ka, ja mēs runājam par privāto sektoru, tad būtībā parasti ikdienā mēs runājam par akcentu uz komandas darba organizēšanas, tad darba organizācija komandas veidā. Savukārt publiskā sektorā, kā teiksim tā, tas smagais akmens ir šī te normatīvie akti, kas tiek izmantot kā mēraukla vai kvalitātes rādītāji, ja, par darba vērtējumu, un kā jebkuram piesim valsts piesim vai pašvaldības ierēdnim, ja, ja jūs tādi esat, ja, tad jums ir piesim diezgan smags traucēklis ir šī skatīšanās par plecu, vai es kaut kur nekļūdīšos, nepārkāpšu kādu normatīvu aktu, kā rezultātā, nu piesim, tad var beigties šī problēma, piesim, ar darba novērtējumu attiecīgi. Ko tas nozīmē praksē? Praksē tas nozīmē to, ka ja mē, ar ko ar jārēķinās noteikti, tas ir laika faktors. Diemžēl, publiskā sektorā risinošīs te problemātikas ir jārēķinās ar diezgan lielu laika faktoru starp incidentu vai notikumu, ja tas ir jauns un nedokumentēts līdz lēmumam, lēmuma realizācijai, lai viņi varētu notikt. Ātrumā, tad man ir palikuši pāris minūtes, es ceru. Es gribēju teikt, ka šī te problemātika, protams, ko darīt, klasiskais jautājums mums nav, tātad mums nav attiecīgi cilvēku, un sevišķi tas parādījās arī pēdējos gados, respektīvi visu darbinieku samazināšanu, kā rezultātā katrā iestādē katras komandas locekļus sev uzskat par vienīgo ekspertu attiecīgā jomā, un kas kā rezultējās arī labi zināmā problēmā, kad ja kāds saslimst vai ir atvinājumā, tad jautājums atliekās saka uz kaut kādu nenoteiktu laika posmu. Vienīgais būtībā efektīgais risinājums, uz ko parasti tad trendē šajā situācijā, tas ir ārpakalpojums. Ārpakalpojuma jēdziens, kas tagad ļoti bieži tiek pieminēts, nav nevaino viņu baidīties. Tas ir samērā labs risinājums, bet te es gribētu uzreiz akcentēt, ka ārpakalpojuma pielietojums iestādē rada veselu virkni papildus jautājumu.
pie izstrādes izmaiņām, pie uzturēšanas, tas ir piekļuve pie jūsu vidēm, jo tā ir trešā puse ar pakalpojumu sniedzējs. Tas jautājums, kādā veidā tīri tehnoloģiski no drošības viedokļa šīs piekļuves tiek veikts, no klātienē vai attālināti, pie kādiem datiem jūs pielaižat, jums strikti jāņem vērā, tad tas ir vai, ja mēs runājam par produkcijas vide, vai tas vispār ir pieļaujams, izjot no informācijas atklātības likuma viedokļa, tad virkne problēma. Datu vēl saistītais jautājums ir, ja mēs runājam ne tikai par uzturēšanu un atbalstu, bet arī par tehnoloģiskiem pakalpojumiem, datu glabāšanu vai datu glabāšanu ar pakalpojumiem pieļaujama. Šeit atslēgas vārds ir meklējams šifrēšanā, gan transportēšanas brīdī, gan arī glabājot. Tas ir atslēga pārvaldības jautājums. Un pēdējais, ko es gribētu, pārējais būs prezentācijas atrodams, bet pēdējais, ko es gribētu pieminēt, ir virtne, ko man prasa jautājumu, kā tad drīkst rīkoties ļoti smagā situācijā, kas ir saistīta ar cilvēku resursiem, jo likumdošanas normas no vienas puses pasaka, ka par drošību iestāde ir atbildīgs kas? Iestādes vadītājs, kuram ir pienākums deleģēt vai noteikt personu, kura ikdienā pilda šos jautājumus, tas ir atbildīgā persona. Plus vēl fizisko personu datācijas likums nosaka, ka mums jābūt iestādē arī procesam, kas novērtē kvalitāti un aizsardzību. Un tad jautājums, ko tad mēs darām ikdienā, kur mums ir trīs lielas smagi krusti, jā, jo nav to cilvēku, kuriem būtu kompetence un attiecīgās arī mākas ar to visu darboties. Atbilde šeit ir rodama tad, ja mēs saprotam, ka mēs runājam nevis par mēs būtībā normas netraucē mums paskatīties uz šiem te, šo jautājumu vai griezumu kā uz lomām, nevis kā uz amatiem. Un proti, neviens mums netraucē šos te, teiksim, atbildīgās personas pienākumus sadalīt attiecīgi lomās, sadalot starp izpildošo faktoru, pārstāvniecības faktoru, respektīvi iestādē jābūt vienai personai, kura pārstāv šo iestādi drošības jautājumos. Un savukārt izpildoši mums parādās tiesim, noteicošie vai politika noteicošie faktori vai lomas, kas saistīts ar kompetencēm, lomas, kas saistīts ar kontrolēm, viņas var deleģēt trešajā pusē. Valsts iestāžu gadījumā, piesim, vai struktūra veida iestāžu, teiksim, hierarkisko iestāžu gadījumā, tas var būt deleģēts attiecīgi uz augšu, uz uzraugošo institūciju, savukārt izpildošā tā var, loma var tikt deleģēt uz attiecīgo kompetences centru, kāds no kurā struktūra vienībā vai institūcijā būtu. Svarīgi tas, ka mums ir vienmēr jāsaprot, ka kaut arī normatīva akti runā par labi zināmiem terminiem, kā pārzinis, turētāji šodien arī jau izskanēja šie te vārdi, ja? Likumdošanas normas runā šos lietošos terminus juridisko personu kontekstā. Un galu galā, nu, jau tas ir tas, ko mēs vienmēr ikdienā saskaramies, ka mēs nesam par visu atbildi iestādes vadītājs, viņš paraksta visu. Nu, tas nav risinājums. Tieši tāpēc pārvaldības modelis iesaka šos te pienākumus deleģēt, un respektīvi katrā tad ieviest iedzienus kā pārziņa vai turētāja, teiksim, personalizēta loma, kuru pildi jau konkrēts iestādes darbinieks. Nu, tad mēs viņu ieteikt varbūt saukt par informācijas resursu turētāju vai attiecīgi tehnisko vai valdītāju, jo turētājs jau ir aizņemts iedzienas, tad ir valdītāju vai nu, informācijas resursiem vai tehniskiem resursiem. Te ir piemēra, kā tas var izskatīties pie simt attiecīgi jūs iekšējos noteikumos, šis deleģējums. Nobeigumā es kā piemēru iesaku jums visu šo te savu ražojumu, normatīvos aktus un bāzi un informāciju, un plus visu jūsu saražotos komentārus, skaidrojumus, kas ir nepieciešami darbinieku apmācībai, izvietot intranetā priekš iestādes darbiniekiem mērķa pieejamā veidā, lai tādēļ arī atrisinātu jautājumu par apmācību. Tas ir diezgan efektīgs risinājums, kurā jūs varat novadīt informāciju līdz visiem darbiniekiem.
laiks ir stipri aizskrējis. Nu, pat it kā viens, bet pat aizībā divas lietas. Viena lieta, es ļoti ceru, ka šī prezentācija būs pieejama CERT mājaslapā, jo manas brilles mani pievīla, pilnīgi noteikti. Iespējams, ka vēl kādu. Un vēl viena lietiņa par to, ka jūs pieminējāt, ka organizācijā šos drošības dokumentus veido vairākas personas. Līdz ar to tur liels mičmačs ir. Es gan atkal ļoti ceru, ka iepriekšējais seminārs šo situāciju ir mainījis. Un iespējams, ka tagad daudzās organizācijās būs visās viens veidotājs. Un tas būs CERT LV. Kā jūs uz to situāciju skatāties, lūdzu? Es skatītos dažādi, jā, jo, diemžēl, man jāsaka tā sliktā ziņa priekš CERT, un tas ir mūsu diskusija arī CERT, jā. Jo tajā paraugā, kas ir ievietots pašlaik CERT mājaslapā, kā skelets, jā, dokumentu skelets, diemžēl ir šī te balstās uz to koncepciju, ko es gan nokredzēju, respektīvi, ka mēs dokumentācijā ieliekam iekšā references uz sistēmām, uz kuras viņas attiecam, mēs sasienam, jo mēs būtībā balstāmies uz veco vēsturisko pagāžu, ka mums ir sistēma kopa, sistēma 1, sistēma 2, sistēma 3, un tad mēs gan politikā, gan noteikumos runājam par šīm sistēmām, mēs runājam par šo sistēmu eksploatāciju, bet nepaskatāmies uz tiem procesiem, kas ir virs sistēmām, kas attiecās uz procesu pārvaldību, kurā mēs pārvaldām ceturto resursu, tas ir cilvēki. Un šeit iztrūk šīs te, piemēram, tas vienotā politika, vienotie noteikumi. Tur kaut kā jāiekombinē iekšā. Labi, paldies Arnim. Paldies, tad Krūzīte. Jā, paldies. Īsa atbilde, nu, jūs jau zināt. Nākošais piemērs ir no valsts kasas pieredzes, Lauris Vāvere, lūdzu. Labdien, labdien. Tad man būs stipri īsāka prezentācija, jo pretēji Arnim es nevis mēģināju paplašināt, bet mēģināju sašaurināt līdz pat šiem noteikumiem. Principā alternatīvais nosaukums varētu būt, kā es rakstīju, pirmo sistēmas drošības politiku. Pirmais, no saturiskā viedokļa, pirmais būs mazliet konteksts, jo ne jau visi zina, kas ir valsts kase. Otrais ir vēsture, tātad kā mēs vadām informācijas drošību līdz šim, līdz mums Kirils atnesa gaismu ar jauniem notikumiem. Un pirmās politikas rakstīšanas, nu tā, kā drīzāk vairāk jautājumu pārdomām un tāda skice, kādus lēmumus mēs pieņēmām, nu nekur nav teikt, ka tie ir labākie, jo varbūt, ka jums ir pilnīgi citi. Tātad, nu mēģināšu to aparātu. Tātad par valsts kasi. Tātad valsts kase, valsts budžeta izpilde, tie ir miljardi, valsts parāda vadība, nu, diemžēl arī miljardi, naudas līdzekļi un aizdevumi mazāk, nu, Eiropas fondi un ārvalstu palīdzība arī mazāk. Stingri ņemot, valsts kase ir tiešās pārvaldības finanšu ministrijas iestāde. Bet dēļ savas specifikas valsts kasei ir virkne bankām raksturīgu īpašību, tāpēc mēs tā visu laiku šķielējam uz dažādiem banku dokumentiem un skatāmies, ko mēs tur varam ņemt vērā, ko nevaram ņemt vērā dēļ savas valsts pārvaldes uzbūves. Mazāk par 200 darbiniekiem, 180, 20 plus informācijas sistēmas. Protams, sistēma no sistēmas, kāds pāris varētu saukt par kritiskām valsts izpratnē, kāds dažs par mazāk kritiskām. Virkne ir svarīgs mūsu izpratnē, lai mēs spētu strādāt, un patiesībā lielāko daļu veido sīkas sistēmas, kas ir atbalsta. Par informācijas drošības vadību. Valsts kasē finanšu riskus sāka vadīt 90. gados, un principā dažus gadus pēc tam sāka vadīt arī informācijas drošības riskus. Acīm redzot, finansistiem tas šķita svarīgi. Ļoti būtisks no valsts skatījuma punkta ir kvalitātes sistēma.
jo ļoti daudzi infodrošības dokumenti mums ir balstīti uz šīs te kvalitātes sistēmas procesiem, procedūrām. Un sertifikācija atbilstoši 27001 no 13. Gada. Tātad, kā mums ir organizēta informācijas drošība? Mums ir viens kopējais dokuments, informācijas drošības politika. Vēlāk skatoties cauri jaunajiem noteikumiem, varētu teikt, ka mēs varējām pilnīgi neko nedarīt, uzskatīt, ka visa valsts kasa ir viena sistēma, un šo te mazliet pārdievēt par sistēmas drošības politiku, ierakstīt visas sistēmas un ielikt ķeksīt, ka mēs esam lieli malači. Jo tur ir praktiski visi tie punkti, kas ir politikas prasībās, nu te arī visi ir. Izņemot, protams, konkrēto sistēmu, kaut kādas nu, konkrētas aizsardzības veidi. Kasē ir tāds jēdziens kā informācijas resursu saraksts. Turiet mazliet pretrunas ar tiem jaunajiem noteikumiem, jo tur ir it kā runa visu laiku pa sistēmām. Mēs vēsturiski vadoties no 27001 esam visu laiku runājuši par resursiem. Nu, abi vārdi ir svešzemes izcelsmes, ja? Nu, šī gadījumā resursiem mēs sapratām datus. Mums ir datu saraksts, kuriem mums ir vērtība. Mums ir lietošanas noteikumi, kur arī varētu interpretēt jauno noteikumu sakarā. Un lielākā daļa visu informācijas drošības darbību ir aprakstīta šajos kvalitātes sistēmas procesos. Nu, tur ir ļoti liela detalizācija, nu, dažos gadījumos līdz pat kaut kādam ķeksītim. Ja tu piesaki incidentu tādā un tādā veidā, un ja tur ir gadījies tas un tas un tas un tas, tad tev jāieliek tas ķeksīts. Principā tā detalizācija tur šur tur ir tādā līmenī. Kā viens no fundamentiem ir risku novērtējumi un incidenta analīzes. Tā lielā priekšrocība varētu būt tā, ka gan ar šiem risku novērtējumiem, gan incidenta izvērtējumiem man ir iespēja ziņot tieši augstākajai vadībai. Jo dažreiz skatiens no augstākās vadības varētu atšķirties. Ir ilgstoši drošības pārbaužu prakse. Nu, tur vismaz tu pie 10 gadiem tiek veikt ārējie ielaušanās testi, kas tiek veikt kā ar pakalpojums. Un kā bāze mēs balstamies uz 27 saimes standartiem, nu tur ir vairāki. Gan 27002 kā labā prakse, jo tur ir ļoti lielā detalizācija jums, ka vajag šitā. Jo parasti viss atsaucas uz to 0001, bet 02 ir daudz interesantāks, ja mums ir jārealizē kaut kas. Nu, tad šis plāns ir tiešā veidā paņemts no iepriekšējās prezentācijas, un tas mans pielikums būtu tas, kā tad man ar viņu gāja. Drošības pārvaldnieku noteikšana. Nu, tur mums nebija nekāda lielo problēma, jo tur ir kaut kāda analoģija ar iepriekšējo regulējumu, un mēs piegājām burtiski, kad ierakstījām vienā amata aprakstā, ka nu tad, ja tu esi šajā amatā, nu tad tev liktenis ir lēmis būt sistēmu visu drošības pārvaldniekam. Sistēma inventarizācija. Mums eksistē resursu saraksts, un šim resursu sarakstam jau vēsturiski bija sistēma grupējums. Viņam nebija tāda, nu, tāda oficiāla loma, nu tagad viņa kļuva par ļoti oficiālu. Un tas jauninājums, ko mēs pielikām klāt, viņš arī nāca no analoģijas ar resursu sarakstu, jo vēsturiski kasē ir iegadījies tādā veidā, kad atbildība ir deleģēta resursu līmenī. Tātad par resursiem infodrošības jautājumos atbild deleģētās lomas. Nu, mēs viņus saucam par resursu īpašniekiem. Nu, tas daļai nāk no 27. Standarta un no viņa priekštečiem. Un viena lieta ir uzrakstīta, bet otra lieta ir šie te cilvēki patiešām strādā, viņi ļoti aktīvi nosaka dažādus jautājumus tieši kā ar resursiem, ko, jo viņi ir daudz tuvāk, ja mēs ņemam sistēmu, nu, ņemam iestādes vadītāju, nu viņš ir viens,
Būtībā viņš atbild par pamatdarbību. Bet līdz ko mēs deliģējam resursu līmenī līdz pamatā struktūra vienību vadītājiem, tad viņi daudz skrupulozāk un daudz detalizētāk rūpējas par to resursu. Principā šī analoģija tika paņemta tiešā veidā un sistēmām, pieņemot, ka par visām sistēmām atbild iestādes vadītājs, bet aizbildņi ir jau struktūra vienība līmenī. Nu, nav tā, ka katrai struktūrējumie tur ir lielākās, protams. Ar drošības kategorijām mums vispār nebija nekāda problēma, jo mums viņas praktiski bija plus, mīnus, tur tāpat arī bija atlikt pieliktās ABC klases, kas nu tagad ir prasītas. Tā liela atšķirība, tas lielais, ko es gribēju tā ziņu tieši šinī slaidā pateikt, bija dažādu līmeņu vadītāju informēšana. Jo es viņu gribētu likt kā tādu zilu bumbulu, pat sarkanu bumbulu un tur kaut kur pa vidu ierakstīt. Jo, nu, no ceru skatu punkta, nu kā, nu drošības noteikumi tas, ar ko jūs strādājat, ar ko jūs dzīvojat, ja? Tie jūs galvenie noteikumi, tas ir, nu, 5 gadus notikums, ka ir pieņemt jauni. Bet, no, skatoties, nu, es nezinu, no valsts kas pārvaldnieku viedokļi, kaut kādi noteikumiem, kā, nu, katru otro nedēļu, ja? Nu labi, nu, jums vajag drošību. Tātad, nu, tad rūpējieties, ja? Jāinformē bija par galveno nobīdi, jo nobīde, nu, kā es to sapratu, bija, ka, ja līdz šim drošība bija kaut kāds sistēmas lietošanas atribūts, nu, kaut kur tur pie veiktspēja, nu, dariet tā, lai sistēma strādā, nu, ātri, lai datiem pietiek vietas, un lai tas ir droši. Tad šo noteikumu kontekstā drošība tiek tā kā izcelta mazliet pirms, tad mēs padomājam, kā ir droši, un tad mēs būvējam sistēmu. Dzīvē tas izpaužas mazliet savādāk, jo sanāk tā, ka sen jau iepirkums norit, un tu pēkšņi viņiem dzenies pakaļ un saka, jā, man bija dažas drošības prasības. Ja? Un šeit vajadzēja kaut kā informēt par to, ka papriekš mēs parunāsim par drošību. Un pēc tam mēs rakstīsim iepirkumu, kurā varbūt kaut ko iekļausim. Laika plāns, protams. Nu tad, kā es rakstīju pamata sistēmas drošības politiku. Kāpēc pamata? Tas bija diezgan ērti, jo tas bija vienkāršāk. Un vienkārši tā gadījās, jo iestāde plānoja atjaunot mājaslapu. Mājaslapa nu nav kritiskākais resurss, bet viņai ir liela ietekme uz reputāciju. Nu, nebūtu nevienam liels prieks, ja tur būtu kāda nepiedienīga fotogrāfija iepkāds. Cits ticības aicinājums uz kaut kādu, uz kaut ko citu. Ja? Tad, nu, integritātes viedokļi tur ir jāskatās. Ja, viņi ir būtiski. Bet tik un tā, izskatot cauri par šo te ABC klasēm, nu, sanāca, ka tā kā tur ir vispār pieejami dati, nu, tad lai iet kā pamats sistēma. Pirmais jautājums, kas bija jāatrisina, kāda tipa dokuments vispār ir šī te sistēmas drošības politika. Kāda tipa hierarhijā? Jo tā hierarhija, nu, katrā iestādē varbūt arī atšķiras, bet, nu, kaut kāda kopēja lietvedības noteikumi. Dikti negribējās rakstīt tos kā iekšējos noteikumus. Jo iekšējie noteikumi mums sanāk mazliet sarežģītāk ar tālāku augstāk stāvošu iestādi apstiprināšanu tā. Plus gribējās, lai būtu kaut kāda iespēja ietvert šo sistēmas aizbildni. Tad tas kasē ir tāds jēdziens, kā apstiprinātie dokumenti, tas kaut kas pa vidu, starp nekādu dokumentu un iekšējiem noteikumiem. Patiesībā arī par to nosaukumu bija liela diskusija, jo, nu, kā likt blakus, es nezinu, mājas labs sistēmas politika ar valsts parāda vadības politiku. Nu, vienā. Nu, pārvaldniekums, nu, parakstiet te tagad 5 miljārdu, nu, tur to papīru, jā, un pie viena arī mājaslaps. Bet, nu, beigās palikām pie, nu, ja jau noteikumi tā prasa, nu, lai nu būtu, nu, vai tad žēl. Mērķi ir uzdevumi. Ņemot mūsu politikas kopējo kontekstu, kad ir infodrošības politika, tur ir ierakstīt visu mūsu infodrošības mērķi un uzdevumi. Atsauce. Rakstojums drošības jomā, nu, neko darīt, ja jau tas ir tajā pamatā, ka mums jāpamato, ka tā ir pamatsistēma, nu tad arī visu uzskaitījām. Drošības pārvaldības organizācija. Atsauce.
Mums ir centrāla, nu, mums ir info drošības politikā viss uzrakstīts. Šī neko neatšķiras. Sistēmas drošības atbilstība. Mēs esam nodefinējuši, ka mēs, protams, atbilstam visiem valsts likumiem un noteikumiem. Standarta rekomendācijas cenšamies ievērot atsauc. Drošības principi un aizsardzības pasākumi. Šis bija jautājums, kurā bija liela diskusija, balstoties uz CERT paraugu. Viņš tā kā bišķīt runāja pretī valsts pārvaldes labai praksei. Ja mums ir MK noteikumi, kuros ir uzskaitīts minimālās prasības, tur parole tur tāda, tāda, tur, nu diezgan tur tādā detalizētā līmenī, vai man ir jāpāraksta? Es saku, jā, tieši tā kā MK 442, kāpēc man tas būtu jāpāraksta? Bet, nu, tajā uz paraugos bija pārakstīts, un šis bija pirmais dokuments. Nu, izšķīrāmies, protams, pārakstīt. Tas ir kur padomāt. Aizsardzības pasākumi. Šeit bija jautājums par cik dziļi. Kas ir aizsardzības pasākumi mājaslapai? Kādi tur CMS moduļi? Kāda PHP settingi? Kāda Apache konfigurācija? Kāda, tur es nezinu, Linux versija, jeb kāda viņa iestādīt? Kāda tīkla nu, mēs tur varam diezgan tālu braukt. Kurš ir tas līmenis, kurā man ir jāapstājas? Jā, tas ir vairāk jautājumi. Es kaut kur paliku, ja, bet nu, es nekur nevaru pateikt, ka tas ir labākais risinājums. Drošības riska pieņemamais līmenis. Mums ir speciāli kvalitātes process par riskiem, un tur ir vesela saimniecība. Atsauc. Drošības kritērija. Nu, šeit ir runa, kurā brīdī aiziet krīzes procedūras, kurā ne. Nu, tas ir konkrēti specifiski sistēmai. Nu, tad to nācās pieminēt. Un dokumenta klasifikācija. Gāras pārunas ar informātiķiem, kur viņi teica tā, ka tu vari rakstīt aizsardzības pasākumus ļoti detalizēti. Mums viņi nepatīk, bet mēs viņus pieņemsim, ja tu viņus nepublicēsi. Ja tu viņus publicēsi, mēs ar tevīm nerunāsim. Un atradīsim dažādas veidus, kāpēc mums nav naudas, nav resursu, nu, patiesībā mums ir cilvēku trūks nepārtraukt, un mēs viņus nevarēsim ieviest. Nu jā, viena dokumenta ietvaros dažāda dziļuma tehniskās prasības bija diezgan sarežģīti. Laiks nāca, iepirkums tuvojās, tika apstiprināts bez nekādas ierobežotas pieejamības. Bet skatoties uz priekšu, es uzskatītu, ka šis bija tāds treniņš, un patiesībā mēs lielāko daļu pārbūvēsim uz mūsu kopējo informācijas drošības politiku, un šie būs kā pielikumi, droši vien daļa ir ierobežot pieejamību, kurā būs diezgan detalizēta pa katram sistēmām. Es. Viena roka gaisā neceļās. Lielu paldies, Lauri. Labi. Es domāju, ļoti noderīgs piemērs. Paldies. Tiešām paldies. Ja kādi jautājumi, tad noteikti starplaikā var abiem iepriekšējiem runātājiem viņus uzdot, un tad mazliet paturpināsim vēl šo sesiju. Kolēģis Edgars pastāstīs par tiem novērojumiem, kas mums pašiem ir radušies, un pēc tam arī tiksim pie kafijas. Lūdzu. Jā. Paldies kolēģiem, kas padalījās par pieredzi. Nu, protams, klasiskais joks sākumā, ka es esmu vienīgais, kas stāv starp jums un pusdienas pārtraukumu. Tad nu, mēģināsim 10 minūtēs tikt cauri, kas mums bija. Tad šis te prezentācija radusies no tiem jautājumiem, kas tika iesūtīti, nu, vai arī, teiksim, mutiski izteikti pēc iepriekšējā mūsu pasākuma. Daži ir publicēti jau mājaslapā, bet, nu, tad, teiksim, ja te notiek atkārtošanās, tad neņemiet ļaunā. Ar tiem, ka mēs esam sazinājušies, bet nu, tas ir tas, kā mēs mēģinājām atbildēt uz jautājumiem, kādi radās. Pirmā grupa, ko te man šķiet, ka abi runātāji arī nedaudz pieminēja, ir kā tad iedalīt sistēmas un kā izvēlēties, kur novilkt robežu, kas ir sistēma un kas nav. Mūsuprāt, ministra kabineta noteikumi pieļauj vismaz 3 variantus. Pirmais no tiem, nu,
te es gribētu uzsvērt, ka katrai iestādē vajadzētu izvēlēties to, kas viņai ir piemērots, un neskatīties varbūt tik daudz uz piemēriem, kas ir publicēti jums zināmajā mājaslapā vai kaut kur citur, bet izvēlēties tiešām to, kas jums ir piemērots un kas jums der un kas strādā. Nu, tātad pirmais variants ir ņemam lielo megasistēmu, uzskatām, ka visi mūsu, ieskaitot personālu, ieskaitot procedūras, ir visa vienotā lielā sistēma. Te ir vienkārši, nu, droši vien, ka tas viss būs vienā drošības kategorijā. Visdrīzāk tā būs paaugstinātā drošības kategorija tādā gadījumā. Nu, tad ir pozitīvais šajā gadījumā ir tas, kad ir vienkārši saprotami spēles noteikumi, to droši var izskaidrot arī lietotājiem, vienots neiedziļinoties, kuru sistēmu viņi lieto, viņi zina, ka tāda politika ir jāievēro visās sistēmās. Nu, negatīvais vai apgrūtinošais šajā gadījumā droši vien ir tas, kad paaugstināts drošības prasības tomēr ir vairāk izdevumi, vairāk darba un salīdzinoši ar pamatu drošības sistēmām. Nākošais variants ir identificējam, kāda ir pakalpojuma iestādē vai kādas funkcijas, un no tā ņemam arī šo te sistēmas robežu, novalkam šeit. Te ir ļoti pozitīvi tas, ka šis te iedalījums strādā ciešā sakarā ar iestādes funkcijām, un toši vien šī gadījumā ar iestādes vadību un dažāda līmeņa darbiniekiem ļoti saprotama. Saikne ar iestādes funkcijām ir sistēmām, varbūt domājot par šādu veidu iedalījumu, jūs spēsiet identificēt kaut kādas sistēmas, kas jums nav vajadzīgas vai dublējās. Tas varētu būt no pozitīvās lietas. Nu, negatīvais droši vien laikietilpīgs, resursietilpīgs, prasa sadarbību ne tikai ar IT nodaļu, bet ar visām pamata darbības nodaļām, nu, kas būtībā no drošības pārvaldības viedokļi ir ideālais gadījums. Un trešais, kas ir trešais arī pēc prioritātes, ja tā varētu teikt, tad skatāmies, iedalām pašā zemākajā līmenī, vai nu tehnikas vienību nosacīt, vai programmatūras vienību, uzskatām, ka tā ir sistēma, skatāmies dažādas procedūras, arī vēsturiskās jau te minētās procedūras ietilpš šeit, nu, skatāmies, kā tas ir piemērots, kā to var izmantot, vai tas ir vērts šajā virzienā iet. Kopsumā vēlreiz atkārto izvēlēties sev piemērotāko variantu. Risks, kas varētu būt, protams, ir neaptvert visu saimniecību, kādu sistēmu aizmirst vai nu apzināti vai neapzināti. Tas ir jāņem vērā. Apskatīties, kas ir kopējās, kas ir atšķirīgās prasības. Nu, diez vai, ja par šo vispār domā, tad šī līmenī diez vai jūs varēsiet izvēlēties nepareizu risinājumu. Ja jūs tiešām par to padomāsiet un mēģināsiet pielāgot savām vajadzībām. Nu, protams, nevajadzētu arī aizrauties ar drošības kategorijas samazināšanu, tāpēc, ka tā ir ērtāk. Nākamā grupa jautājumi bija par iepirkumu procesu kā tādu. Te ir faktiski mums arī nebija daudz ko izdomāt, jo ministra kabineta noteikumi diezgan skaidri nosaka šos te soļus. Te ir vēlreiz atkārtoti viņi uzskaitīti. Tad pirms jaunas sistēmas izstrādes vai esošās uzlabojumiem. Novērtējam, kāda tad mums ir kategorija, apstiprinām, izstrādāt un apstiprināt arī drošības politiku. Ja tā ir vienota visai iestādes sistēmai, tad ļoti jauki, tad paskatāmies, kad mēs varam izmantot to arī jaunajai sistēmai. Un tas, par ko tika minēts, ka nu, citi varianti jau nav atbildīgā. Persona pa drošības pārvaldību ir jāiesaistās iepirkuma procesā, nu, vēlams jo ātrāk, jo labāk. Tad pēdējais punkts ir nu, apsverams, droši vien, kad ir iespēja izvēlēties ārpakalpojumu ceļu un uzdot šo te politiku
kā pirmo punktu izstrādāt arī pretendentam, nu, protams, atceroties, ka galu galā atbildība paliek iestādes rokās un apjomā. Drošības prasības, te es daudz neatkārtošos, visas grupa drošības prasība kāda ir, ļoti skaidri viss ir uzrakstīts MK noteikumos, skatāmies un iekļaujam attiecīgajā tehniskajā specifikācijā. Kas tad būs iepirkuma dokumentācijā no šiem MK noteikumiem vajadzīgs? Jau minētā tehniskā specifikācija, kas izriet no drošības politikas ar prasībām, atbilstoši sistēmu, paredzētai sistēmas kategorijai. Tātad līguma projekts, nu, droši vien kā pielikums iepirkuma dokumentācijā, tur mēs atrunājam faktiski prasības, kas ir tur iekļaujamas tīri iestādes aizsardzībai, lai turpinātu šo te pakalpojumu saņemt un varētu sistēmu arī tālāk darbināt, kad beidzās viņas uzturēšana un atbalsts. Un pēdējais punkts ir sistēma pirms pieņemšanas eksploatācijā ir jāveic ielaušanās testi. Tie nav tie testi, kas ir minēti noteikumos par centralizēto iepirkumu, kas ir paaugstināts drošības sistēmai. Šeit var izvēlēties vai no testus veids iestādes pašas darbinieka ar nosacījumu, ka testus veids tie darbinieki, kas nav piedalījušies izstrādes procesā, nu, vai arī ņem ārpakalpojumu, bet šāda prasība ir. Un tad pēdējā grupa, kas faktiski, nu, nevarētu teikt, kad ir labas, es pat teiktu, atbildes tādēļ, kad gribētu arī zināt vairāk iestāžu pieredzi šī jautājumā, bet ko mēs varam paņemt no ministrija noteikumiem, protams, ir līgums ar precīzām un izmērāmām prasībām, pakalpojumu apjomam un kvalitātei, noteiktām pušu tiesībām un pienākumiem. Ir noteikts prasības paaugstināts drošības sistēmu gadījumā, gan kas ir tas pakalpojums sniedzējs, gan kur viņš tur datus, nu, tas ir diezgan saprotams un skaidrs. Problēmas droši vien lielākajā daļā gadījuma rodas tad, kad mēs mēģinām izmantot ārvalstu, kas atbilst, protams, nosacījumiem, bet pakalpojums sniedzēji, kam ir, nu, tipveida līgums vai tipveida attiecības ar klientiem. Tad, nu, lūk, šī ir tā vieta, kur es vēlētos vai tagad vai pusdienas pārtraukumā vai vēlāk sēpast, saprast, kāda ir bijusi jums pieredze, izmantojot to, kas ir ar domu, pielāgot ministru, nu, saprast, vai šis te standarta līgums, ko piedāvā lielais ārpakalpojums sniedzējs vai standarta noteikumu, atbilst vai neatbilst, tātad vai viņi var izmantot šī te ministru kamenta noteikumu sakarā vai nē. Nu, Google, piemēram, noteikti ir piestrādājis, ņēmis vērā tur Eiropas personas datu aizsardzības prasības un tādas lietas, tā kā, nu, tas ir tāds ieteikums, padoms, teikums pārdomām. Labprāt, protams, dzirdēt arī jūsu pieredzi un ieteikumus. Paldies, tas arī viss. Pieredzi un ieteikumi nebūs, jo visi grib kafiju. Varbūt ir kāda roka, kas grib gaisā, kas grib kaut ko pateikt. Nu, tad e-pasts. Nē, jā, ir viena, jā. Tad. Vienkārši pēdējā slaidā bija pieminēja par šo ārpakalpojumu un ārpakalpojumu līgumu. Te man neliels komentārs, kas varētu būt ārvalsts pakalpojumu sniedzēja gadījumā. Diezgan svarīgs, jo gadījumā, šī tiešām ir ļoti nopietna problēma gadījumā, ja mēs runājam par personas datu glabāšanu, tad atceramies, ka fizisko personu datācijas likumā starp pārzini un operatoru jābūt rakstiskam līgumam noslēgtam. Un, teiksim, gadījumā, ja šis ārpakalpojumu sniedzējs ir tiešām ārzemes, teiksim, tas pats Google vai piesim
Google Analytics, piesim, tad ļoti bieži tiek izmantots mājaslapās, tas statistika veidošanai, vākšanai. Bija klasisks jautājums, ko tad darīt, ja mums ar to pašu Google ir tikai, teiksim, tā iespēja izdrukāt internetā, teiksim, tā, papriekšu ielikt ķeksīti, ka es piekrītu un izdrukāšu šo līgumu tekstu, vai tas ir rakstisks līgums. Tad, lūk, nu, pēdējos skaidrojumus, kas nāk no datavals, es vienkārši šoreiz atkārtošu to, ko es pats dzirdēju Latvijā no datavals inspekcijas un no tieslietu ministrijas, kā it sevišķi ņemot vērā šo te pēdējo regulu par dataaizsardzību, tad tā pamata baža vai šauba, ka šajā likumā bija iestrādāt, ka nedrīkst būt mutiska vienošanās, ja jābūt noslēgtai, fiksētai vienošanās starp abām pusēm, nemainīgai, un līdz ar to no šā skatu punkta šis rakstiskais līgums der arī, ja tas ir ķeksīts un izdrukāts teksts. Tas ir tāds diezgan radikāls pavērsiens, jo līdz šim bija skaidrojums, ka vajadzīgs kaut kas, kam ir fizisks ķeksis, paraksts apakšā un dabūšo fizisko parakstu no ārzemju institūcijas, ir vairāk nekā neiespējama misija. Labi, paldies. Ejam kafija. Bez 24. Sāksim pārtraukums. Mums nav Ginta prezentācijas laikā. Tu vari manu...